Šogad Daugavpils Universitātes mūzikas un mākslu fakultāte absolvē 52 studenti. Viņi ir jaunie speciālisti, kur izglītos bērnus mūzikas jomā, radīs jaunus dizaina objektus un ienesīs jaunas vēsmas pasākumu organizēšanā. Absolventiem ir gandarījuma sajūta, ka pēc vairāku gadu mācībām beidzot var saņemt diplomu. Es esmu ļoti priecīga, jo tik daudz darba bija padarīts. Man tāda sajūta, it kā es, nezinu, 4 gadus rāpos uz kalnu, un tagad es esmu kalnu virsotnē. Un es esmu ļoti priecīga un pateicīga visiem mūsu pedagogiem, kuri deva mums tik daudz zināšanu, prasmju. Nezinu, man ļoti liels prieks par padarīto darbu. Studiju laikā jums bija iespēja ne tikai paņemt tās zināšanas universitāte dot, bet arī savu pieredzi dot universitātē. Aktīvi iesaistoties sabiedriskajā dzīvē dažādās aktivitātēs. Ar savām akcijām, aktivitātēm, izstādēm, koncertiem, jaunām idejām un skatījumiem jūs tikāt pamanīti arī mūsu pilsētā. Šogad Daugavpils Universitātes mūzikas un mākslu fakultāte pirmoreiz absolvēja divu jaunu studiju programmu – mākslas menedžments un profesionālās izglītības mūzikas skolotājs studenti. Man jau sen daudzus gadus interesē tieši teātris, nu, lielākā mērā. Un tā kā es uzzināju, ka ir jauna, pavisam jauna programma Daugavpils Universitātē teātra menedžments, tad es interesējos, jo man liekas, ka māksla un menedžments vispār ir divas lietas, kuras, nu, nevar savienot un apvienot. Tomēr šajā programmā cenšas tieši to izdarīt, kā ar menedžmenta, ar pārdomātu menedžmenta palīdzību, nu, ražot labu produktu. Profesionālās izglītības mūzikas skolotāja programmā ir pirmo gadu ir solo dziedāšanas skolotājs, tāda kvalifikācija iegūta, un arī stīgu instrumenta spēles skolotājs. Savukārt mākslas menedžmenta programmā ir absolventi ar kvalifikāciju teātra, mākslas menedžeris un arī mūzikas pasākumu menedžeris. Gan rektors, gan pasniedzēji absolventiem novēlē neapstāties pie sasniegtā, bet iekarot jaunas zināšanu virsotnes. Viņi ir pārliecināti, ka nu jau bijušie studenti sevi darba tirgū pierādīs kā zinošus un profesionālus speciālistus.